šobrīd tad nepārsniegšu, nu, pasaukstāties 15 minūtes, bet reitinēties, ka 10 vienīgi varbūt varētu palūkt jūs palīdzēt man iestādīt man. Nu, kamēr man zelnīkums palīdz ieslēgt man prezentāciju, varbūt pavisam divi tādīs, kas man pārdomas, kas radās, klausoties profesoru stāstījumu. Pirmkārt, es arī par studentiem Sarkoziju runu, lūk, jau pieminēju to, es pat, nu, kā obligāto literatūru, kā kādreiz liek viņam lasīt. Bet, nu, es arī piekrītu, ka ne jau pats viņš to ir rakstījis, bet man ir aizdoms, ka viņš tādu nožēlu šo runu. Jo vismaz tagad, nu, viņš to runā 2010. Gada janvārī, nu, kā jau teicu, izlasiet, vismaz mašies, ja tagad viņš tiešām nožēlo, ka ko viņš ir pateicis. Nē, nu, es, jā, tieši tāpēc, jo te, nu, protams, viņš laikam pārāk liela figūra salīdzinot ar to Strausu Kānu, vai ne, viņam tur istabē nu neienāks vannas istabā, bet, nu, es pieļauju, ka viņš arī nav pārāk droši. Un ot, tā, un redzēt, kur, starp citu, nu, labi, varbūt, bet es nonāku savu ziņājumu laikā. Jā, otra lieta, ko es varbūt tā vairāk konceptuāli gribēju pateikt, Redzat šie iedzieni, liberālisms, kas cits, neoliberālisms, laika gaitā jau mainās. Laika gaitā mainās, piemēram, jūs zināt, Saint-Simons, ja? Franču domātājs, sensimonisms ir pavisam gandrīz vēl pretēji. Es kaut kur lasīju, ka Marks pirms nāves esot teicis, ka es nekad neesmu bijis marksists. Vai Keynes ir keynesiānists? Nu, lūk, un tas pats ir neoliberālisms. Nu, es, protams, arī es redzat, man tāpat kā profesoram Zelmanim arī ļoti patīk vēsture, un tā kā es mazliet riskēju, ka ar mans stāstījums varbūt tās varbūt vairāk ieskats vēsturē būs, es to gar nedarīšu, bet ja tiešām ar neoliberālismu saprotam Freiburgas skolu vai tu rāda to sākotnējo Čikāgas monetārismu, manuprāt, mūsdienās viņš ir pavisam kas cits. Un šeit es varbūt, kā saka, mazliet oponējot, profesora Zelni gribētu teikt, ka, lūk, kas kopīgs liberālismam un neoliberālismam, nekas. Lūk, nu, bet kā teicu par to, varbūt mēs pārēsim diskusijās. Un iesākumā es gribētu ar to, ka es aizstāvēšu klasisko liberālismu. Smitu, nu, Ricardos, nezinu, te arī tā, kā saka, vairāk un vairāk iedziļinoties šajās domās, piemēram, tas pats Smits, ja, nu, tur, kad bija studējums, tad arī, protams, Marks bija ļoti labs un Smits arī bija labs, ja, bet dabīgi mums nelasījām Smitu, bet mums pārstāstīja, ko viņš tur labi ir teicis. Aizvien vairāk un vairāk lasot Smitu, aizvien daudz, kas jauns atklājās, un Smits, manuprāt, tas bija daudz dziļāks, varbūt, nekā to parasti pārstāst. Nu, lūk, un tāds klasiskais liberālisms, redzēt, šie cilvēki teica patiesību. Cilvēks patiesībā ir diezgan nesimpatisks. Lūk, tātad četri pieņēma pa cilvēku dabu egoismus, cilvēks vadās no bauda un sāpi, nu tas ir Jeremy Bentham, jā, tas formulējums principa. Augsts aprēķins, lēmums cilvēku pieņem balstoties uz aprēķiniem, maksimizējot bauda un sāpi starpību. Inertums, ja nav iespējas palielināt baudu vai samazināt sāpes, cilvēku neko nedara. Motivācija tāda var izraisīt vienīgi vai nu lielāks atalgojums, vai arī kaut kāds bailes no lielākām sāpēm, nu labi, augstāk rangu cilvēkiem ir vēl lielāku motivāciju. Un sabiedrības atomismus, lūk, pretstatā ģimenei, lūk, tas sinerģijas efekts, kā mēs sākām, nav tāda pēc klasisko liberāļu lietotu. Redzat, nu, es domāju, tātad tajā laika, nu, tātad no klasiskā liberālismu kas izriet, ja, tāda privātības un neaizskaramība, laissez-faire princips pēc iespējas mazāk iejaukšanās lietu dabiskajā norisē. Lūk, un droši šie cilvēki, es saku, nevar teikt pareizi, nepareizi, simtprocentīgi, bet manuprāt, lielā mērā viņam bija taisnība. Tā taču ir. Ja mēs lasām tur par zemestrīces Čīlē, nu, žēl, žēl, jā, tur, bet tas, ka kaimiņam pagrabu uzlauž, mums daudz vairāk uztrauc. Tas, ka tur pēc 100 gadiem, tur, kas tur meteorīts nokritīs, mēs tā interesanti, jā, izlistām. Jā, ja pēc mēneša, tad tas mums daudz vairāk taisa. Lūk,
Nu tā, tad es esmu uzskaitījis, ja tā, tad... Smits, ir Smits uzrakstīts, ja. Lūk, nu 20. Gadsimtā varbūt šie austrieši, Mises Hayeks, nu Miltons Friedmans neoliberāls, bet nu patiesībā man liekas ar varbūt tomēr lielā mērā viņš balstās klasiskajā liberālismā. Bet redzat, ko Smits ir daudz dziļāks tomēr. Tas populārākais Smita darbs ir Wealth of Nations, ja? Bet pirms tam viņš sarakstīja šo ļoti interesanto darbu, Fear of Moral Sentiments. Un klasiskajā liberālismā būtisks ir morāls faktors, kurš nosaka to sabiedrībā. Lūk, pirmais teikums no Smita Fear of Moral Sentiments. Es varbūt atkārtojos, bet man liekas ļoti interesants teikums. Es pēc atmiņas citēšu. Ja? Smits atmiņas tā saka. Pat vislielākais nelietis, pat vis bandīts, ja? Nu tāds vārds viņš būtu neliet. Varbūt pats vissliktākais cilvēks tomēr izjūt kaut kādu gandarījumu, redzot, ka citam iet labi. Un izjūt kaut kādu zināmu sāpes, kaut kādu zināmu sarūktinājumu, redzot, ka citam iet slikti. Un kā es to lasīju, sāk domāt. Es neuzskatu sev par lielāko nelietu, bet vai es roku lietu sirds var apgalvot, ka es neesmu priecājies par kādu citu nelaimi. Redzat? Varbūt, ka Smits pavisam par citiem cilvēkiem rakstīja. Varbūt, ka klasiskais liberālisms iet runa pavisam par citu, ka cilvēks pavisam savādāks. Vēl kas man liekas, nu, es varbūt īpaši izdalīju Smits un John Stuart Mills, kas tika pieminēts. Arī ļoti dziļš autors. Ko es vēl, nu, redzat, Ricardo parasti tiek piedāvēts tas, jūs zinām, prestatā. Ricardo un Vācu vēsturiskā skola, ja, tur tā tad Gustav Wilhelms Rošers, kas ir kā tas spilgtākais pārstāvs, Gustav Šmolers, kas ir it kā radikalizēja Rošera idejas, kur Vācu vēsturiskai skolai apgalvams, ka katrā laikā, katrā vietā ekonomikas likumi ir savādāki. Ricardo savukārts ir universālisms, ekonomikas likumi visos laikos, visās vietās ir vienādi. Un mums arī, kā es arī vēl pēc gadiem pieciem studentiem stāstu, redzat Ricardo, ekonomikas, ja, lūk, kā saku, starp citu šo politisko ekonomiku Smitam, Ricardo, Milo, principles of political economy, viņam bija politiskā ekonomika. Redzat, ne jau klasika, bet neoklasiķi. Uz Latvijas padomu enciklopēdijā rakstīts Alfreds Maršals bija pirmais, kurš atteicās no politiskās ekonomikas. Alfred Marshall 1890. Gadā sarakstītā grāmatā virsraksts jau vienkārši ekonomikas. Ja? Nu, patiesībā gan mazliet ātrāk William Stanley Jevons, arī neoklasiķis, ja? Kurš rakstīja grāmatu, nu vienīgi viņš nomiem nepagūtu to grāmatu izdot. Ja? Tā kā viņi bija, kas atteicās no, no politiskās ekonomikas. Un viņi būtībā, viņa idejas ir pamatā neoliberālismam. Klasiskā liberālisma idejas, manuprāt, nav tomēr īsti pamatā neoliberālismu. Nu, lūk, un vēl kas man liekas Smitam interesanti, un ko John Stuart Mill, lūk, Smits, nu, varbūt sākšu Smita, ja redzat, patiesībā Smits ir zināmā mērā tūs Vācu vēsturiskajai skolē. Nu, arī Marks, kurš būtībā lielā mērā no Smita izaudzis, ka tomēr tas, kas ir labi, lūk, tajā laikā, kad Smits šo grāmatu rakstīja, viņš teica, tas nebūs vienmēr tā. Tas ir vēsturiski pārējošas laika posma. Lūk, tātad šie principi, privātības un neaizskarība, laissez-faire principi, tas, es mēģināju atrast Wealth of Nations to vietu, man neizdevās gan to izdarīt, es vienkārši citā avotā, kur tika citāts Smits, es to atradu, ka Smits teica 200 gadu stāvūks. 1776. Gadā viņš sarakstīja šo grāmatu, saka 200 gadus. Pēc tam, kas būs, nezinu, bet maizīsies, pasaule būs cita. Žēl, protams, jā, lūk, Ricardo, šis krītošais rentas likums, tātad. John Stuart Mills arī to pašu rādi, bet atšķirībā no Smita un Ricardo, es saku, tas nemaz nav slikti. Un lūk, John Stuart Mills faktiski iezīmē, varbūt beigās spieļieši pie tā, kur, manuprāt, ir būtiskākā pretruna. Jo es tāpat, ka Zaumiņa kungs pilnīgi piekrīt, ka neoliberālisms ir novēc pasauli pie kraha. Pie ļoti drīza kraha. Nezinu, varbūt pat šogad. Varbūt pat šogad. Mēs jau redzam, kas pasaulē notiek. Ja? Kāda ir izvēle, vai tā vispār ir iespēja? Lūk, un neoliberālismam, nu es saku, es nevienu to Freiburgas skolu, ja, bet neoliberālismam tā kā to tagad saprot. Ir, praktiski nekas nav kopīgs ar klasisko liberālismu.
it kā balstoties neoklasiskajā ekonomikas teorijā. Lūk, un šeit varbūt man likās svarīgi, ko Zelmenkungs beigās runāja, šis dalījums, kurš mainstreamā neparādās, ko lekcijās augstskolā studentiem parasti nestāsta, bet kas parādās, nu, laikam Marksam jau, kā saka, šeit bija tās būtība alternatīvo domātāja, amerikāns Torstens Veblens, ka kapitāls nav vienkārši kapitāls, ir divi kapitāli, finanšu kapitāls un nefinanšu kapitāls. Lūk, un kapitāls, lūk, ja man tagad tā, kā saka, varu apjauciet palsu savu iedalgu, kapitāls nav slikts, kā, nu, kas ir labāks, nezinu, bet strikti nodalot finanšu kapitāls un nefinanšu kapitāls. Un būtībā pēc Bretton Woods sabrukšanas mūsdienu neoliberālisms faktiski ir starptautiskā finanšu kapitāla uzkundzēšanās teorētiskā bāze. Devējot sev par mūsdienu neoklasiķiem, neoliberāļi, nu, piemēram, Čikāgas skola, noliedz arī, ka, nu, te redzat, ka ir pēc augstu neatkārtošos, ja tātad mazināt valsts iejaukšanas ekonomikas procesos, taču tai pašā laikā neoliberāļi ļoti stingri iejaukšanās prasa ekonomikā. Ja tas ir starptautiskā finanšu kapitāla intereses, ja? Valsts iejaukšanās, bet kā intereses. Morāls un tikumības iedies neoliberāļi neeksistē. Mācību grāmatās, morāls azārdi, ja? Cik man apmēram tādu ideju, es nozakšu, zakt vai nezakt, es rēķinu, ja? Kādi varbūt ir, ka man arestēs, cik man tādā gadījumā kāds būs svats, nu, kā matemātisko cerību izrēķinu, ja? Un saka, ja vairs tad zakšu, tas ir morāliski, tas ir tikuņi. Lūk, tā ka, un kā jau teicu, es pieļauju, jā, tikumība, tas ir liekulīgs vārds viņa izpratnē, tā vietā parādās vispār cilvēciskās vērtības, kuras realitāte izpaujas tik karitētā veidā, ka pārspēj padomu savienībā pastāvošo liekulību un nelīgumu. Lūk, tur zaklēc, vispār cilvēciskās vērtības, nosauciet kādu no tā. Vārda brīvība? Nu, jā, padomāju, kā arī vārda brīvība, varēja runāt visu, ko drīkst. Es tā, es redzat, neteikšu, ko nedrīkstu runāt, ja? Vispār, man liekas, ļoti labi saprotu, ko nedrīkstu runāt. Nu, lūk, un tātad neoliberālismu tāda varēja, manuprēt, tā, nu, kā saka, tā būtība, tā esence parādās, tā sauktā Vašingtonas konsensusā. Nu, to droši vien jūs zināt, ja? Redzat, ja jūs tā uzmanu, nu, varbūt ātri pārskatīsim, ja? Fiskālā disciplīna izvairoties no liela budžeta deficīta proporcionāli par iekšzemes koprodukta. Lūk, neoliberālismu, kā saka, jā. Sabiedrisko labumu samazināšana. Tātad izglītība par maksu, veselības aizsardzība par maksu, ceļa braukšana par maksu. Nu, vārds, ko tas, ko jūs visi tādi lasāt, es neatkārtošu. Jautājums, kāda valsts ir ļoti spilts piemērs, kur ļoti, kā saka, cītīgi ievēro šos principus? Latvija. Jā, man liekas, ka es tā tieši tādu. Nu, tā ir ļoti labi, ja, redzat, kā interesēs, tas teikt, kā interesēs, bet vai to var izdarīt bez, nu, tiem piemēram par to banku glābšanu, nu kā, lūk, un tad man liekas tā amerikāļu baņķieri citās, kā saka, valstī nav jāiejaucās tikmēr, kamēr starptautiskam kapitālam iet labi, tas ir neoliberālisms, ir jāiejaucās tad, kad mēs. Tā kā patiesībā neoliberālisms ir pat diezgan stingri valsts iejaušanās, lai glābt bankrotējušies. Es te neesmu par bankām redzēt, ne, bankas jau patiesībā, nu, caur bankam notiek šī starptautiskā finanša kapitāla darbība, bet ne tikai. Nu, lūk, un tas pēdējais, kapitāla finansializēšana, ja, kas, manuprāt, ir galvenais, kas ir novedis pie pasauli tur, kur viņi ir novedis. Nu, te es ieliku no tā, varbūt. Studentēns, nu, es saku, atsaucos Wikipēdija, ja, tabulīni, Amerikas Savienotās valstīs, te pirmā un pēdējā aila, ne, lācu, šī pēdējā aila, ja, tas ir nevis iekšzemes, tātad, nevis kādu daļu no iekšzemes, ko būtu sastāda tās augtie finanšu produkti, ja, bet otrādi, kādu daļu no finanšu produktiem sastāda iekšzemes kopru. Kas ir finanšu produkti? Nu, lūk, tā, ka visa šī, jūs atsaucētais laikam uz Markas tāda akcija kapitāls, un saka, un tagad visi šie derivatīvi, visi, jāsaka, nu,
tā, kas tiešām ir virtuāla bagātība. Virtuāla bagātība. Bet nelaim tā, ka šo virtuālo bagātību vienmēr var pārvērst reālā labumā. Un kādu daļu no iekšzemes produkta sastāv no virtuālās bagātības Amerikas Savienotās valstīs. Redzat, ja 56. Gadā tas bija 79,6%, nu var teikt, ja, ka tātad šim virtuālajai naudai, es to saprotu, man teiks, ka tā nav nauda, bet, nu, īsti sakot, virtuālajai naudai, ja viņai patiesībā atbilda, nu, gandrīz, ja, 80% tātad tomēr bija nosegta ar reāliem labumiem. Tad paskatieties, 2000. Gadā 1,9%. 2010. Gadā šeit nav. Nezinu. Ja, tur dažādi politiķi, tur dažādas skaitas nosaucas, esat dzirdējis. 1:500 tas radikālākais, ja, laikam reālāks 1:300. Tas nozīmē, ka šis starptautiskais finanšu kapitāls ir ģenerējis tādu virtuālo bagātību, kurai patiesībā nav. Kurai reālais segums ir mazāks pa 1%. Lūk. Redzat, un neoliberālisms ir tas, kas sargā šo kārtību. Redzat, un viss tie okupēja Wall Street, un tie cilvēki jau pasaulē saprot. Cilvēki jau pasaulē saprot, ka, lūk, kā piemēram, es arī studentiem tādu nosacītu, saka, teiksim, lauku zēns, viņš jau no mazām dienām ir gājis tur tēvam palīdzēt tīrumā, tur, jā, kartupeļus ravēt stādīt. Un tagad viņš ir sasniegis 80 gadu vecumu, ko es tagad darīšu, kur iet studēt, ja? Nu, tā es saku, man gribētos, lai tu arī lauksaimniecību turpinātu man. Viņš saka, es izlasīju Delfos, pamēģinu savu roku Forexā, ja? Tajā, kā saka, nu, paspekulēt ar valūtas tirgu. Lūk. Un teicu, kad savam kolēģim to izstāstīs, nu jā, nu tur viens vinnē, tur otrs zaudē, jā, vārds, kad viņš pamēģinās, viņš varbūt zaudēs, varbūt vinnēs, bet tā jau, diemžēl, nav. Visi tur vinnē. Visi, nu, tiešām, jā, ja tur, kā saka, līdz zināmai robežai, tā ka viņš jau būs miljonārs ar tām spekulācijām, tad var pienākt tas brīdis, kā tam amerikāņu vācietim, kas tur zem vilcēnu metās, jā, ja viņš kaut ko pārlieku ir nomu. Kā šajā spēlē tā laižgājas. Lūk, un tad tas zēns teiks, prieš kam man katru dienu iet uz tīrumu un pelnīt grašus, ja es pie datora varu nopelnīt minūtes laikā tik daudz simtu mēnesī tāds. Ja? Lūk, kuri, nu, varētu teikt, labi, tad visi spekulēsim valūtas tirgu, visi būsim miljonāri. Nu, man liekas ļoti viegli saprast, ka tādā gadījumā lūk, kā šeit arī, tā, man liekas, diezgan dogmatisks apgalvojums, ja kā reizēm var dzirdēt, ka lūk, jūs esat par to, lai nebūtu bagāto, mēs esam par to, lai nebūtu nabago. Bet, ja būs bagātie, būs ar nabagi. Tas ir tikai bagātība un nabadzība ir relatīvas jēdzienas. Ja? Tie investīciju bankieri, kuri apgalvo, ka mēs esam tie, kas jūs te nabagus visus, tur mēs tur dienu mēnesī miljonu pelnām maksājam nodokļus un no tiem nodokļiem mēs dzīvojam. Viņi patiesībā ir liekējuši. Viņi ir liekējuši. Un Latvijā, lūk, es varbūt, kā saka, tūlīt tuvošos beigām, ja? Latvijā cilvēki laikam to vēl nesaprot. Nu, te ir visā paņēmiem, kā ar latviešu cilvēkiem manipulē, redzēt, ja, droši vien ar tagad. Ja, tā kā spreidzis teiks, tur droši vien runā kaut kāds tur Kremļa aģents, ja viņš tur sociālisms uzvēlo, tur neoliberālismu, nu es nekad sev neesmu uzskatījis par Kremļa aģenti. Lūk, secinājums, ja tā, kā redzams, neoliberālisms patiesībā ir pseidoliberāls, jo paredz visai būtiski iejaukšanos ekonomikas procesos, ja tikai tas ir starptautiskā finanšu kapitāla interesē. Latvijā valdošie politiskie spēki ir īpaši labējās tās augtās latviskās partijas. Viņas, nu, man liekas, tāpat, kā te jau tik minēt, piemēram, lūk ar Grieķiju jāsaka, ja? Tauta iet, kas tur ir kaut kādi, nezinu, turki parlamentā Grieķijā, pieteikšanās, ka tauta iet un tur bezmaz vai gribiņas ieņemt parlamentu. Nē, Grieķi, bet viņi neaizstāv.
Viņa aizstāv, kā saka, lūk, šīs starptautiskā finanšu kapitāla intereses, un ir īpaši šīs tās augtās labējās latviskās partijas, ir sevišķi centīgi šo interesu aizstāvi uz latviešu tautas labklājības un izdzīvošanas rēķinu, ko ar apliecinu starptautiskā valūtas fonda un citu līdzīgu finanšu kapitāla pārstāvi uzslavu saviem rokas puišiem Latvijā. Nu, lūk, un te varbūt es ielicis pirms pusgada, ko es lasīju vienā diskusijā teicu. Ja? Es tā neapgrojos vienkārši sarkanu izcēlu. Tas bija 2017. Gada maijā. Atkal, nu, varbūt domājis, ka gribu lielīties, ka redz, ka es esmu pareizējis. Bet man es jau nebija, to jau tomēr liela daļa cilvēku, kas seko līdz notikumiem pasaulē, ko viņi apgalvoja. Pasaule, pašreizējā pasaules ekonomikas kārtība nav ilgtspējīga un agrāk vai vēlāk tā sabruks. Pasaulē notiekošie procesi liecina, ka tas var notikt visai drīz. Starptautiskā finanšu kapitāla var ir gatava saglabāt esošo kārtību par katru cenu. Tas var izdoties izraisot globālu postošu karu, kas savā ziņā būtu ekonomikas augstas problēmas risinājums. Ko darīt Latvijā? Redzat, un te es esmu pesimists. Ja? Kā jau teicu, nu, ja mums tagad būtu it kā šeit jāspriež tālāk, ko darīt, es patiesībā neko mēs nevaram darīt. Mēs tiešām iedomātos, ka tagad mums izdotos pārliecināt latviešu tautu, ka Latvijas parlamentā ievēlētu, kā saka, tāds cilvēks, kur saka, nu, nostātos pret starptautiskā finanšu kapitāla interesē, man liekas, ka ļoti viegli saprast, ka šāda valdība ļoti ātra. Nu, nezinu, kādā veidā droši vien. Vai tas atkal viesnīcā istabinējiet vannas istabā, vai kas tur tie premjerministri, ja, kā saka, tā kā... Tas ir bezcerīgi. Nu, atkal es varētu teikt, ko tā pasīvi vērot, ja, kas notiek pasaulē. Es tiešām domāju, ka tas, kas tagad notiek, kur okupē Wall Street, ka mums attiek pasniegs, viņi paši nezin, ko grib. Kaut gan, ka rādi intervijas tiem cilvēkiem izrādās, viņi tomēr nav huligāni, kur atnākuši tikai kaut ko demolēt. Viņi saprot, ko viņi grib. Lūk, un tāpēc, ko mēs, manuprāt, varam... Nē, nu redzat, varbūt tā, ir jau, es te... Nē, es ielicu tas tā pēdējā bildi, ko es šeit jums rādu, ja? Bet arī tāds cilvēks, kurš, nu, man ar patiesi, sakot, tāpat kā sāku zini, kāds īpašs simpātijas nav nekad izraisījis, kas viņš tur Eiropas komisijas prezidents Barroso laikam, ja? Lūk. Un patiesībā man stipras bažas, ka viņš arī drīz, nu, nezinu, vai tur seksa skandāls, vai kas viņam būs, ka viņš pazudīs. Ar istabēļu. Jā, istabēļu viņam ieies kaut kur, kur nevajag. Jo, pēdējā laikā divas lietas viņš pateica. Ja? Pirmais, visā Eiropā šo transakciju nodokli bankā. 0,5%. Latvijā, es saukšu uzvārds, ko viņš runā, kā tā vārta, negodīja konkurents, bremzēs ekonomiku un viss tā tālāk. Ja? Un pavisam nesen, nu tas atkal bija, es nelasītu orģināli, es lasīju, kāds pārstāstīs Latvijas mazas saziņas līdzakļos. Nu, to es īsti nesapratu. Ieviest kriminālu atbildību negodīgiem finanšu tirgus spekulantiem. Spekulants jau nav slikts vārds, jā, tā. Bet negodīgiem finanšu tirgus spekulantiem. Ko viņš to domāja? Vai tas tā Latvijas presē tikai tika pasniegts? Bet acim redzot, lūk, saku zīšēt tika minēts, šis baro, viņi saprot, ka, nu, ka tas viss savākas tuvākā laikā. Redziet, un varbūt, es tagad pēdējais, ko es gribēju pateikt, kur es tomēr saskatu. Nu, arī laikam ne īstenība, bet ilgtermiņa risinājuma. Tas, ko arī Smits tomēr rakstīja, ka vaina lūgt par ekonomikas paradīmu. Ja? Lūk, šodien es atpiedalījos vienā diskusijā, tur no Maskavas tas vīrs, kas runāja, viņš teica ekonomikas paradīmu, tirgus ekonomikas paradīmu. Manuprāt, ne tirgus ekonomikas paradīmu, bet izaugsmas ekonomikas paradīmu. Ja lūk, visi tie skaitļi, ko mēs tur runājam par izaugsmi, kā arī šeit profesors Zelmans minēja, nu, tur Latvijā 12% iekšzemes produkta pieaugums. Ja kur tas viss aiziet? Mums? Nu, labi, jā, varbūt kādam. Es arī no tā varbūt iegulu vairāk kā vidē Latvijas iedzīvot. Bet to es ar citas pats Pols Krugmens rakstījis. Lauvas tiesa aiziet uz starptautisko finanšu kapitālu. No izaugsmas. Vienkārši tie cilvēki neko no tā nedarbū. Un lūk tas, ko Smits rakstīja, ka izaugsme
finanšu tirgi, kapitāla koncentrācija, globalizācija. Vienas vietas, četras izpausmes. Tas bija labi 18. gadsimtā. 18. tas viss bija labi un lūk tā tad pasauli tāpēc izmainījās kļūt tādu kā tagad. Tas, kas cilvēkam ir labs bērnībā, ja viņš domā, ka tas pats labs viņam būs ar vecumdienās, viņš riskē kļūt smieklīgs. Un Smits, kā jau teicu, novērtēja šo periodu 200 gadiem. Lūk, un manuprāt, un pat es jau it kā tādu piesaku nākošās diskusijas tematu, par ko es gatavs runāt, ekonomikas paradigmas maiņa. Manuprāt, tā ir vienīgā izvēle. Atteikties no izaugsmes kā mērķi, atteikties no priekšstata kā no izaugsmes par mērķi. Tad redzat, šī neoliberālisma koncepcija pati no sevis savuks. Jo viņš var balstīties tikai uz to, ka mums iestāsta, jums mobilais telefons, jūs jau gadu viņu lietojat, kā jums nav kauna, ja? Lūk, vajag jaunu. Un tas, manuprāt, tas, ko mēs varam darīt. Ko? Viņš jau ir nestrādāt. Strādā, es viņu nokrat pagājušajā gadu jūlijā. Un uzskatu kā pavisam kā jaunu. Ja? Lūk, un tas ir, ko mēs varbūt varam šeit Latvijā darīt. Sākt ar to, ka nepaļauties tam, uz ko balstās šis neoliberālisms. Uz pārspīlētā patēriņa koncepcija, ja, tā kā, jā, nu teiks, no bremzēs ekonomiku. Tas nekas. Man, ja mums no tā labuma, tas, ka ekonomika nebremzēs, mums no tā labuma nebūs. Nu, lūk, tādas atvainojas, man ziņās varbūt bija mazliet tāds kaotiskāks un emocionālāks nekā Zelmeņa kungam, bet, nu, katrā ziņā, tātad es ar to uztīstu un mēģināju papildināt, teikt to. Nu, tad tagad droši vien, mēs domājam, tad mēs labi Zelmeņa kungu atpiesēdīsimies pie zāles. Labi, es vēl nepaliek priekšā, es vēl sakot, es būs tas, kas tevi vadīgs tālāk procesu. Nu, lūdzu, tad jūs jautājumu repliku.